Iespaidīgi un sirreāli skati vakar bija vērojami debesīs virs Rīgas jaunās Skanstes apkaimes. Tur norisinājās Latvijā pirmais publiskais drona šovs. Tā ir daļa no šajās dienās notiekošās jaunuzņēmēju un tehnoloģiju konferences TechChill programmas. Drona izrāde lūkot pagājušo nakt devās arī mūsu korespondents Ģirds Zvirbulis un operators Ingus Graudiņš. Gluži kā kareivi ierindā pļavā pie Mihaila Tāla ielas izkārtojušies 200 dronu. Pēc dažām minūtēm tie pacelsies gaisā, lai sanākušos iepriecinātu ar krāšņu šovu naksnīgajās debesīs. To veido Latvijas uzņēmums Base Motion, kas līdzīgi šovus veidojas daudz kur pasaulē. Tādos notikumos kā Super Bowls Amerikā, tas ir Nacionālās futbola līgas finālspēle. Los Angelesā pagājušajā gadā tas bija 500 droni, mēs esam arī taisījuši priekš NBA draftam šovu New Yorkā, taisījām priekš Formulas 1 vairākus šovus gan Amerikā, gan arī Monako. Bet dzimtajā valstī Base Motion uzstājas pirmo reizi, vismaz tik lielai auditorijai noteikti. 200 dronu pulks debesīs nenozīmē, ka tos vada 200 piloti ar pultīm. Mākslinieku ieceres tehniķi pārveidojuši speciālā programmā, kas no šīs vadības pults arī vadīs dronus. Un no šovs iet gaisā, tiešā nozīmē. No visiem debesīs zīmētajiem tāliem skatītāju neapšaubāms favorīts ir Rīgas simboli. Kuras figūras tev vislabāk patika? Gailis. Pazīstams bija gailis, ja? Kas tas bija pa gaili? Zelta. Saplīs divas pāri. Jā. Tik cītīgi lidināja, ka saplīs divas pāri. Jā. Viņa teica. Mums patika viss, tiešām visas figūras, jā, jo vecmāmiņa mums bija, vispār nebija redzējusi, un viņa tāpēc gribēja apskatīties to visu, un tādēļ mēs atbraucām, lai mēs varētu visu pirmo reizi Latvijā tādu šovu redzēt. Jā. Šovu kā tādu, bet es esmu dronus redzējis, ka bija regata Rīgā. Iespaidīgi bija redzēts Ķīnā, kad bija olimpiskās spēles, bet klātienē to bija redzēt diezgan iespaidīgāk. Drona šovs neatpaliek vai pat pārspēj ierastās ugņošanas. Pēc izrādes spriedas sanākušie ar cerību, ka Latvijas debesīs šāds izrādes būs vērojams biežāk. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.